Re! Viss ēters ir te! Dabas aizsardzības pārvalde iesaka veidot migrācijas koridorus meža dzīvniekiem uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Iestādes ieteikums attiecas gan uz pat labāk izvietoto pagaidu žogu, gan uz pastāvīgo žogu, ko vēl plānots būvēt, un brīdinām par nepatīkamiem kadriem. Reaģējot uz sociālajos tīklos publicētiem ievainoto meža dzīvnieku attēliem uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, dabas aizsardzības pārvalde šodien apsakoja 3 km garu robežas posmu, kurā izvietots dzeloņu stieples žogs. Neviens bojā gājis dzīvnieks šodien netika atrasts. Protams, kad mēs ar dziļu izpratni apzināmies, ka ir ārkārtējā situācija, kā arī to, ka šis pagaidu žogs ir īslaicīgs. Un arī to, ka šis pagaidu žogs nav draudzīgs dzīvniekiem. Tāpēc, jo ātrāk tiks uzbūvēts pastāvīgs žogs, kur tiks ievērtēta arī dzīvnieku migrācijas ceļi, jo labāk. Mēs no savas puses, protams, ieteiktu izskatīt jautājumu arī par migrācijas ceļu, šo koridoru izveidošanu arī pagaidu žoga gadījumā, bet mēs viennozīmīgi atstājam lēmumu pieņemšanai valsts robežsardzē. Zēze arī sacīja, ka turpinās diskusijas par iespēju lietot atbaidīšanas līdzekļus, lai dzīvnieks novirsītu no robežu joslas.